Re! Viss ēters ir te! Noslēpumaina, iespaidīga, agresīva un vienlaikus cerība pilna pasauli pavers Rīgas mākslas telpā. Tās pazemē mākslinieku tandēms, performanču māksliniece Daniela Vētra un lielformāta entropisko instalāciju meistars Artūrs Virtmans pirms nedēļas rīkoja performansi, kuras laikā Artūrs uz sienas atkārtot rakstīja no Martina Lutera Kinga runas aizgūto frāzi «Man ir sapnis». Bet Daniela meta 150 šķēpus, radot melnu šķēpu mākoni un simboliski atainojot civilizācijas attīstību un destrukciju, izstādē pret traģisko sienu. Tā frāze ir aizgūta no ikoniskās Martina Luther Kinga runas, viņš saka I have a dream, bet viņš jau nerunā par sapni kā par sapņošanu, drīzāk kā par cerību. Es domāju, ka mēs visi uz kaut ko ceram, gan kā individuāls būtnes, gan kā grupa, gan kā nācijas. Mums ir pasaule, un mēs gribam pasauli un cilvēci un sabiedrību un tās vēsturi atainot mākslasdarbā. Sākumā skaidrs, ka viņa ir balta. Tur ir ļoti daudz līmeņos simbolika. Mēs domājam, kas tad ir tas cilvēks? Vai tā darbība, ka tu met šķēpu, vai tas reprezentē to cilvēku? Un tad mēs sapratām, ka nē, patiesībā tas ogles pulveris. Katru šķēpu galā mēs likām baloniņu ar ogles pulveri. Un tad ir tā doma, ka katrs tas šķēps, kas ietriecas, padara to bildi ar vien sarežģītāk un sarežģītāk un rētāk. Tie ir tā kā rētaudi. Izstādē iespējams ne tikai noskatīties visu performansi, bet izsakot visam idejas radīšanas procesam. Mākslinieki pāris visu vasaru paši gatavojuši čēpus, sākot no taisnas lazdas atrašanas līdz asmeņu metināšanai. Performanses festivālā Palangā tie pirmo reizi tika fiziski izmēģināti, un viens gan drīz kļuva liktenīgs Artūram. Tur ir viens ļoti nozīmīgs caurums, un tas ir viens ļoti nozīmīgs čēps, jo tā performance. Mums nebija laika iztaisnot visu šķēpus, kā jūs redzat, šie ir diezgan taisni. Viņi bija līki. Un kas notiek, ja šķēps ir līks, viņi met, viņš rotē kā helikopteris. Un trāpīja Artūram 20 cm no kakla. Ja, teiksim, pielīdzinātu šo kaut kādam tā kā, teiksim, azartspēļu procesam, tad mākslinieks vienmēr liek uz spēles savu dzīvi. Darbs ir par radīšanas un destrukcijas cikliem un par kaut kādu tādu mijiedarbību. Tenī procesā. Apmeklētājiem ir iespēja aplūkot ekspozīciju, paņemot šķēpu rokās, bet mest gan tos nedrīkst. Aneta Lesīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.